Sniķere ir ciemats Dobeles novadā, un šis ciemats ir labs piemērs tam, kāpēc es izvēlos tieši pats apbraukāt ciematus, pats apsakot paskastītes, jo šajā ciematā es vēl nekad nebiju bijis. Daudzi cilvēki citos ciematos pat nezināja, ka eksistē tāds ciemats ar nosaukumu Sniķere, un šeit pavērās ļoti spilgti tā neapdzīvoto dzīvokļu problēma. Faktiski visās šī ciema mājās bija pamesti dzīvokļi. Šāda attīstība, protams, ir saistīta ar lauksaimniecības tehnoloģiju attīstību, jo visos apkārt esošajos laukos kaut kas auga, tur bija novērojama rosība, varēja redzēt dažādus traktorus, kravas mašīnas, un nevarētu teikt, ka es būtu īsti pamanījis kaut kur kādu aizaugušu lauku, kurš netiktu apstrādāts. Bet vienkārši mūsdienās tehnoloģija attīstas, un vairs nevajag tik daudz cilvēkus, lai ar modernu tehniku apsaimniekotu visus tos laukus. Un attiecīgi darba trūkuma dēļ un iespēju trūkuma dēļ cilvēki arī pameta tādus ciematus kā Sniķere. Bet no otras puses tur bija arī daudz dzīvības. Tur bija kaut kāds ducis ar bērniem, kuri tusēja gar vietējo bērnu rotaļu laukumu. Tur bija vairāki pieaugušie, 30 līdz 40 gadu vecumā, ar kuriem es arī parunāju. Un nevarētu teikt, ka šis ciemats būtu uz izmiršanas robežas. Galīgi nevarētu teikt. Protams, tur lietas nenotiek tik lielos apjomos, kā tas notika agrāk, bet cilvēki tur dzīvo, tur ir bērni, tur arī viņiem ir šādas tādas sāpes. Tieši saistībā ar to vietējo ciemata ceļu, viņiem agrāk esot bijis labāks asfalts, tagad viņi ir uzlikuši sliktāku asfaltu. Man iedzīvotājs tieši norādīja, ka viņš ir neapmierināts, ka meita nevar pabraukt pa to asfaltu ar skritulenēm. Agrāk asfalts esot bijis labāks, tad tos bijis iespējams, bet tagad ir uzlikts sliktāks, un pa to viņi vairs nevar pabraukt ar tām skritulenēm. Nu, tādas lietas. Bet bija interesanti. Sniķere ir pieminēta arī kādā Latvijas vēstneša rakstā no 2005. Gada. Tur ir teikts, ka šim ciematam nav nākotnes. Nu, kļūda bija tas pareģojums, jo cilvēki tur vēl ar vienu dzīvo, tur ir bērni, tur ir bērnu rotai laukums, kur samērā aktīvi spēlējas bērni. Faktiski es tajā ciematā redzēju daudz vairāk bērnus, nekā pa visiem pārējiem ciematiem tajā dienā kopā. Un es pabiju Penkulē, protams, Sniķerē, Ukros, Būkaišos, Augstkalnē, Zelmiņos, Tērvetē un Kroņaucē. Tik daudz bērnus, kā Sniķerē, es nevienā citā ciematā neredzēju. Tā kā, ka tam ciematam nav nākotnes, tam es nepiekritīšu. Paldies, ka skatījāties!